Raidījumu piedāvā Ogres novada pašvaldība un Ogres novada kultūras centrs. Šajā raidījumā uz mūsu dzīvās skatuves šeit pat Ogrē tiks radīta tāda īpaša noskaņa. Un par to parūpēsies ģitārists Gints Smukais. Labvakar. Gint, tev patiešām ir tāds ļoti skaists uzvārds. Tas taču nav pseidonīms. Tas nav pseidonīms. Pasē ir ierakstīts. Tas tā lai skaidrs, jā. Tas nav pseidonīms. Tas ir uzvārds. Varbūt tu arī zini tās savas dzimtas saknes, kur šāds uzvārds ir radies. Man ir mazs stāsts ar šo, ar šo sakaru. Bet godīgi sakot, es nezinu, no kurienes tiešām tās saknes nākušas. Nu, tik precīzi. Man vectēvs nāk no Zemgales puses.
Nu jā, diži vairāk neko nevar komentēt. Mums ir viens ģimenes koks arī ar uzvārdu smukie cēsīs. Tā kā vairāk arī neesam. Nu tā. Katrā ziņā mēs to varam spriest, ja tiešām bija, kā kādreiz saka, Mužkungs deva uzvārds, nu kā paskatoties un pasaka, tu būsi klibais, tu būsi līkais. Tas skaidrs, ka tavā cilvēks kaut kā skaists cilvēki ir bijuši. Mužkungs iedeva uzvārdu smukais, tā paskatījās. Smukais. Jā. Un tā ir. Jā, tiešām Gīns smukais, un man liekas, tur pa pseidonīmiem vispār nebija pat jādomā, vai ne? Tā kā izdomāju, ka jākāp uz skatuves. Un patiesībā man tas stāsts ar Gintu, kā mēs iepazinām, jo mēs pazīstam, es pazīstu Gintu jau kādu laiku, un es kādreiz, kā saka, citos laikos vadīju citu raidījumu, kur man piezvanīja viens cits mūziķis, un viņš saka, klausies, ir baigais. Džeks saticis, viņu bija Iela mūzikas festivālā, jā, laikam Rīgā, un viņš saka, Gints smukais, paskaties, atrodi kaut kur, sazinies ar viņu, un tad toreiz mēs satikāmies, kā mēs tikko noskatījām, tā bija Ginta pirmā intervija vispār, tāda garāka, tāda lielāka, un gobuš tā laika, un mēs tā kā esam jau zināmi, un toreiz jau, jā, jau toreiz jau Gints mani uzrunāja, un Ginta pastāst arī tad varbūt šiem skatītājiem, kāds ir tas tavs stāsts, kā tu vispār nonāci līdz ģitārai, jo sākumā laikam ģitāra nebija tas mīļākais instruments. Sākumā nebija ģitāra mīļākais instruments. Tev tur taisnība. To tu vēl atceries. Jā, to es atceros. Man bija sākumā mīļākais instruments bungas. Un tā kaut kā sanāca pavadīt 3 gadus Jāzepa Mediņa muzikas skolā. Un man likās, ka es mācīšos bungas, bet nu, tā nesanāk dzīvē. Mācīties vienkārši to, ko tu gribi, tā nebūs. Kāpēc ģitāra? Godīgi sakot, netīšām. Man jāpasakās ar brālim par to. Viņam bija 19 gadu jubileja, un tad man tajā laikā bija kaut 13. Un viņš sev jubilejā sakrāja naudu ģitārai. Un es jau būdams tajā visā mūzikas, nezinu, kā to nosaukt, enerģijā, sulā. Man jau mūzika kopš bērnu kājas patiesībā ļoti patīk un piesaista. Un ļoti daudz mūzikas, kuras man patika izdziedāt pašam, dziedāt līdzi, spēlēt līdzi. Vēl jau vairāk ar bungām. Nu, brālis vienkārši nopirka savu to ģitāru. Jo tajā vecumā, 19-18. Laikā, nu, visi pirka ģitāras, visiem vajadzēja. Nu, tomēr ugunskura pasēdēšanas bija aktuāla lieta. Un, nu, meitenes arī kaut kā vajadzēja piesaistīt. Nu, tā kaut kā arī viņam sanāca. Teiksim tā, veiksmīgi. Un tad es gāju uz viņu istabu, ik pa laikam paskatīties, kas tad tāds īsti ir ģitāra kaut kā. Nu, es nebiju īsti tā turējis rokās ar savām abām rokām, sapratis, ka jā, šī ir ģitāra. Lai vai kā tas laiks man asociēsies, tad tas laiks, kurā brālis to ģitāru nopirka un pats mācījās to ģitāru spēlēt, man arī asociēsies ar tādu jaunas pasaules tā kā izzināšanu, jo es atklāju to, ka es ātri vien varu akordus iemācīties, un kādreiz brālis bija sprintējis tādu papīru laprakšitais, visu, ko tev vajag zināt par ģitāru, un tur kaut kādu 20 akordu uzskaitīt. Un tad spēlē līdz savu mīļākajām gan latviešu ārzemju dziesmām, un redz, kas ir, ko ir svarīgi pieminēt, ir tas, ka, ja, piemēram, nebūtu tā ritma, sekcija, ja kaut kā man kaulos jau no bērnības, tad būtu baigi grūtāk iemācīties to instrumentu, bet par cik ritms jau bija, jau figurējis temats, tad atliek vienkārši un tā spēlēt pilgunskuru un būtu precīzam. Jā, nu, tāpēc ģitāra. Tad sanāk brālis to savu meiteni dabu, un viņš ģitāru atdev tev. Aptuveni tāds. Cik šeņem, īstībā. Jā. Rekur ir tā panākuma atslēga, cik ģimenes dzīve. Es nodotu to lāpu tev. Jā, tālāk. Kā jau pats pieminēji, 3 gadus bungas mācījies ģitāru pēc tam mūzikas skolā arī? Vai? To es pats atradu vienkārši savu laiku, kad mācīties. Es pats savā nodabā, savā istabā gandrīz vai, nezinu, periodiski, protams, bet 6 stundas katru dienu mācījos savu mīļas dziesmas. Līdz vēmienam. Nu, labi, nav tik traki. Godīgi sakot, man bija viena rock grupa, kura man bija ļoti tāda, tā kā, nu jāsaka, vienkārši mīļākā grupa. Tā ir Kanādas rock grupa, saucās Billy Talent. Un man viņi tik ļoti patika, es viņus klausījos 2,5 gadus no vietas. Tikai vienīgi to grupu, neko citu vispār. Pilnīgs burbuls man bija. Un es mācījos uz ģitāras katru tās grupas dziesmu. Un viņi jau spēlē uz elektriskās ģitāras. Tā kā es tā kaut kā iesāku mācīties. Tā.
Mēs esam redzējuši dažādas klasiskos instrumentu spēles veidus, vai arī jau tādus roku ģitāru elementus, bet kas ir tas, ko tu ar šo ģitāru dari? Tas nav tā ierasti, ko mēs esam pieraduši redzēt. Šis te, jā, tā nosauksim to uzreiz, kā tas saucās, perkusija pirkstu stils. Tas ir tāds tā kā atzarojums no viena lielāka zara, kas ir pirkstu spēles disciplīna, ģitāru spēles pirkstu spēle. Ko ir svarīgi pateikt, nu, atšķirība starp klasisko pirkstu spēli un perkusīvo pirkstu spēli ir vienkārši ritmiska atšķirība. Praktiski, ja var, nezinu, parādīt tā kā ar piemēru, es nezinu, nu, ja piemēram pirkstu spēli, mēs vienkārši izmantojam šeit, spēlējot pa stīgām, mēs praktiski perkusiju pirkstu spēlē izmantojam dažkārt visādas stīgu īpatnības un skaņas, kas tā kā veido ritmisku tādu noskaņu, atcitoties pret kaut kādu momentu, vai kaut vai pa korpusu daudzot. Un šeit praktiski ir, piemēram, basbunga. Te ir tā tautā dēvēta atrobene. Un praktiski šeit ir tie tā tautā dēvētie hi-heti. Šeit. Un praktiski tev vienkārši to tagad jāieliek ir uz stīgām. Principā tur viss ir izņemot flautu un saksofons, ja tu tur nevar atrast. Paklausamies vēl vienu skaņdarbu nākošo, un tad droši vien uzzināsim vēl kaut ko vairāk. Labi, tā. Tā pētīju
tavas rokas pirmajā skaņdarbā, kur mēs dzirdējām un skatījos, kā tu vienu no stīgām ļoti veikli noskaņo zemāk, un pēc tam atkal atgriezies uz iepriekšējo skaņojumu. Es gribēju pavaicāt, vai tu to darīji izmantojot kādu elektroniku, skatoties, ka tā nots būs īstā vai pēc savas dzirdes orientējies? Tur jāorientējās pēc dzirdes. Tā īsi atbildot. Var kaut ko izdomāt ar kaut kādu elektroniku. Bet tad varētu teikt, ka tev ir absolūtā dzirde? Man ir absolūtā dzirde, jā. Tad es labāk nespēlēšu ģitāru, jo tad tev sāk sasiņot ausis. Jo man tik labi sanāk, vai ne? Tas tā. Ir sanācis, kad griezto, jo to es arī pamanīju jau citreiz, kad griezto un kad nesanāk tik precīzi tā kā aizlaist. Protams, ka nesanāk. Nekad nesanāks precīzi, kā grib. Ja patiesībā jau vajag tur speciāli, šīs mēs saucam par kolkām tautas valodā. Un īstenībā, lai to darītu, ko es daru, tur vajag īpašas kolkas, kuras sauc par banjo kolkām. Un tad tur tā griešana noteikti nevis šādi, bet no sāniem šādi. Daudz vieglāk aizsniegt. Es te kaut ko spēlēju. Tā kā šobrīd, ko es daru, ir, nezinu, ielas kultūra. Bet labi sanāk, vai ne? Man liekas, ka ļoti labi sanāk. Ļoti daudz tu izmanto pirkstus, ne tikai, kas saka, pa stīgām, bet pa pašu ģitāru. Un jāsaka, ka tie... Kā es saku, uzsitieni pa ģitāru ir liekas tik spēcīgi, ka tur, man liekas, sākumā tie pirksti nebija visi tādi uzpambuši un zili. Jau norūdīts ir. Agrāk bija tiešām, īsi pirms mēs abi tikāmies, Andri, man bija tas tāds posms, kur es praktiski katru dienu atrados Vecerīgas ielās spēlēt ģitāru. Un tad bija tas tiešām īstais rūdīšanas posms, kur tu mēģini būt skaļākais puisis pilsētā un tāpēc tev jāsit viss skaļāk. Pa to ģitāru, un tie pirksti tiešām vienā brīdī palika tādi zilgani. Labi, parunāsim par tām sadzīviskajām traumām, jo, piemēram, manā grupā ģitāristam ik pa laikam gadās ar tiem pirkstiem kaut kas vai salaust, vai vēl tur kaut ko, varbūt tā viņam vienkārši tāda karma. Kā tev ir ar sadzīves traumām? Un kā tu pēc tam, nezinu, varbūt proti kaut kā citādāk nospēlēt tās notis, kuras spēlē, ja tev pirksti ir satraumēti? Nē, ja pirksti ir satraumēti, ieteicams ir vispār nespēlēt. Atkarībā no traumas, bet es neesmu dakteris. Tas, ko es varu pateikt, ir, es neesmu neko kādreiz, tātad es neesmu lauzis. Un kaut kādā ziņā paveicās ar to. Ar locītavām var būt problēma. Un attiecīgi, kur vēl man var būt problēma, tur atkal mums ir viens stāsts, kur es ar deju kolektīvu būris vienā deju uzvedumā uzstājos un Andris jau zina, kas tur notika, un tādas problēmas arī mēdz gadīties. Es nezinu, kas tur notika. Mēs par to vēl parunāsim, jo jā, mums ir atsevišķa sadaļa tam paredzēta, jā, kā mēs tā vēl pieskārsimies noteikti. Paklausimies vēl vienu gabu. Labi. Mēs varam runāt daudz un dikti, skatītāji viņam mūziku grib varbūt.
Paldies. Tomēr ir vēl dažas lietas, kādā veidā tu panāc to īpašo skaņu. Mēs redzam arī šeit ģitāras pedāļus. Droši vien ar šo vārdu daudziem skatītājiem asociējas vai no automašīnu vai klavieres. Vai velosipēds. Vai velosipēds. Varbūt tu vari pastāstīt, ko tieši tu izmanto un kā tas palīdz to skaņu radīšanā. Godīgi sakot jau, tas, ko es te nosaukšu, un, ja teiksim, jūs būtu mūziķi un zinātu to virtuvi, tad jums liktos, wow, nu, kas te tur, Ginter, ko tu atbrauc īstenībā, tā kā to nopietni. Citiem nokrāmās pilns ar visu. Tur ir divi šausmīgi vienkārši pedāļi. Viens ir signāla pedāls, ar kur palīdzību es varu vienkārši pārtraukt signālu. Ģitāre, ka pa tumbām neaiziet signāls. Un otrs pedāls ir reverberācijas pedāls. Tas ir halles pedāls, tas ir pedāls, ar ko mēs panākam nu to plašumu. To, ka kāds angārā spēlē, ja? Jā. Tas arī viss. Tie ir divi pedāļi, ar kur es braucu parasti visu kaut kur spēlēt. Viss ģeniālais ir vienkārši. Tieši tā. Jo, Gint, tev arī nav uz skatus nekādas notis, nekas. Un tad, kad mēs pirms šī raidījuma tā kā pārunājām to skaņdarbu garu, un tu teici, ai, nu tur plus mīnus 15 sekundes. Tas ir... Katreiz, kā saka, tu nezini to taimingu, vai tev katreiz ir tā, ka var sanākt garāk, šoreiz kaut kas vairāk sanāca? Tieši tā var dažkārt dziesmas beigās vai dziesmas vidū kāds impulss parādīties atkal, ka man gribēsies varbūt kādu skaņdarbu paturpināt vai aizpludināt vai kā. Dažkārt tas ir atkarīgs arī no tempa, no dziesmas tempa, redz. Varbūt pirmajos trīs skaņdarbos tu manī, pārējie varbūt arī manī, tika izmantots delay efekts, kur attiecīgi pēc viena sitiena, pēc kādas sekundes, tas pats sitiens parādās. Un to nevar, uz šī pedāļa to efektu nevar nu, tik precīzi nolikt kā ar zobratu. Tur ir, tas tā poga ir, nu, kā lai to pasaka, nu, viņai ir simtiem pozīcijas, kādā tu var to grozīt, un katru reizi vienkārši ir maķinīt temps ātrāks, maķinīt lēnāks. Tā kā, nu, tās plus mīnus 15 sekundes, arī, kā tu redzēji, sākumā kaut ko ritmiski paspēlēju un ritmizēju. Tas man ir vajadzīgs vienkārši tam, lai es ieietu tajā ritmā, kādā es tad sevi tagad nostādu turpmākās 4 minūtes. Kā tu pieraksti tos savus skaņdarbus? Jo taču nav droši vai nocis, nezinu, tu kaut kā tā pierakstā pum pam džum tiu tiu pam džum pum pum un tad tu mēģini to likt virsū un tad kāds citam šito jā, vai kāds notiek. Pārsvarā, nu, viss tiek atstāts galvā un atcerēts galvā. Ir arī, protams, loģiski 21. Gadsimts mums ļauj tik skaisti ierakstīt telefonā visu, ko tu gribi. Tā kā telefons tiek arī pielietots, bet, nu, ja tur tā paskatās, ko es tur esmu ierakstījis, tad tur ir vienkārši pilns ar nepabeigtām lietām, un tur viņas arī stāv, un ik pa laikam ir apdeiti, un tad vēl joprojām visu laiku tur stāv vienkārši idejas. Un viss pārējais tīri rakstā, kas iet, to es vienkārši uz vietas spēlēju, un tad vienkārši, nezinu, muskuļa atmiņa, sajūtu atmiņa. Impulsa atmiņa. Tā. Vai mēs jau paspējām piedzīvot kaut kādu tavu improvizāciju priekšējos skaņdarbos, kurus mēs dzirdējām? Nu, pamatā, nu, jāsaprot, kas īsti ir tad improvizācija. Ja mēs runājam par tādu ritmizētu improvizāciju. Jā. Par jebko arī par skaņām, kaut nu, tad kas jauns. Ir, jā, tad atbildi ir jā, jo par lielam es nemēdzu improvizēt kā tradicionāli. Mēdz to darīt, saspēlē ar kādu citu kopā, bet es to mēdzu vairāk vai mazāk piekopt vienkārši viens pats, atgriežoties atpakaļ tajā bērnības, kā to varētu nosaukt, nu, tajā ambīcijā, tomēr tās bungas spēlēt un atrasties tur un dot impulsu arī tad turpmāk visiem, kas tur skanēs tālāk. Nu, tad nu, lai tev kaut kas jauns rodas arī nākamajā skaņdarbā. Jā, paldies.
Daudziem skolēniem apmeklējot kādu mūzikas iestādi un apgūstot kaut kādu instrumentu spēli, nevienmēr gribas mājās trenēties, bet tomēr, lai to mūzikas instrumentu apgūtu tādā profesionālā līmenī, tas, protams, ir jādara un jādara katru dienu. Cik ilgu laiku tu veltīji savā ikdienā ģitāru spēlē? Šodienā kādas 5 dienas no 7 es pavadu pie ģitāras 2 līdz 4 stundas. Bet tas arī tāpat nerēķina. Tas ir baigi jājūt. Jo es bieži vien dēļ tā aizēpu
pārāk vēl gulēt, un tad nākamajā dienā ir diezgan slikta sajūta, un tad ar to sajūtu attiecīgi, nu, baigi nepaspēlēs to ģitāru tik forši, kā gribētos. Ir kaut kāda vingrinājuma speciāla, kuras tu veici? Negložos ģitāras, bet man ir rīki, ar kuriem es staipu, stiprinu muskultūru, respektīvi tādas pirkstiem bāžami uz rokām, tādi, nu, visādi. Es gan labprāt neaizrunātos tik ļoti par tā tēmu, jo es vienkārši neesmu ārsts, un es arī, diemžēl, pie ārsta neesmu konsultējies tieši par šo, bet, nu, skatoties vienkārši kā citiem ģitāristiem, instrumentālistiem, nākās trenēt savas rokas, tas arī līdzīgi kaut kā. Tu saki, ka tu skaties, kur tu skaties, kur tu iegūsti šo informāciju? Tas ir internets vai vēl ir kaut kādas, nezinu, citi? Es pat nemeklēju, redz, tur tā problēma. Es nemeklēju, vienkārši tā informācija atnāca pie manis. Vienā, nu, tā kā pirms diviem gadiem vienkārši es satiku tur, nezinu, Matīsu. Nu, Matīs bija tas cilvēks, kurš man pateica, ka šis dara tā, un tas, nu, tā kā tas ir starp reāliem cilvēkiem, reāla informācija, reālā laikā. Es tiešām nemeklēju. Tā bija varbūt tieši tā problēma, ka es nemeklēju neko tādu un speciāli netrenēju to roku. Un tā kaut kā tā, tev galvenais, ka tu pagadies starp pareiziem cilvēkiem, draugiem, viņi tev pateiks, ko tev vajag zināt. Nu, tā. Tas bija tas gadījums, ka mēs toreiz satikāmies? Jā. Vefā, un ka es Gintam skatos tāds teips uz roku, saka, kas pa lietu, viņš saka, paņem roku pasties un pieliek roku klāt, un tur tā kratās kaut kas apakšā tā ļoti intensīvi. Bet tas bija tas projekts ar burām, kuram mēs jau tā kā, Gints jau pieskārās, pastāst, kas tas bija, jo tā bija, man liekas, pilnīgi jauna, ja tā var teikt, un man šķiet Latvijā lāga vēl nebija uz tādu pieredzi. Tieši tas deju uzvedams, jā, ne? Jā. Tur bija mums tāda skaista sadarbība ar ģitāristu Rihardu Lībieti. Mēs divi tā pavadījām tātad buras, deju kolektīvu no Salaspils. Mums bija koncerts VFA, VFA kultūras pilī, ja nemaldos. Un kas nu notika? Nu, tā sadarbība jau skaidrs, ka tur man daudz neko nesanāks komentēt, jo buras tiešām ir absolūti skaists kolektīvs, tik sirsnīgi un forši cilvēki, un visi tik enerģiski un radoši. Un tur attiecīgi man nav ko piemetināt. Kā tas bija tev kā ģitāristam, kurš ir pieredzis improvizēt uz skatuves ļoti daudz, un tagad saka, tev jāskatās, ko pēc tā, ko dejo. Vai ne? Jā, un spēlē tieši to, un tieši tajā brīdī. Kā tev bija iejusties tur? Nu, tur bija forši, kad kompaņons Rihards Lībietis arī bija procesā klāt. Jā, viņš, man liekas, no otrā mēģinājuma sāk pievienoties, un viņš kā reiz bija arī labs avots, no kā smelties kādas idejas. Viņam bija pieredze pirms tam arī ar deju kolektīviem sadarboties. Katrā ziņā interesanta pieredze, tiešām interesanti mēģināt saprast, kas tad muzikāli notiek no tā, ko tad cilvēks ar ķermeņu izpauž. Un katrā ziņā tā ir pieredze, ko jebkuram mūziķim iesaku. Jo pēc tam, kad notiek tas tīraksts, kad tā uzstāšanās notiek, nu, viens ir tas process, un viņš ir šausmīgi dažāds, un mums vienkārši gāja, man liekas, labi. Nu, tā, mēs bijām ļoti saprotoši, gan mēs mētājām idejas, gan arī Edīti no burām arī klāt visādas idejas meta. Tas viss process forši, bet tad, kad vienkārši tu atrodies tie situācijā, kur viss izmēģinātais tagad viss aiziet, un tagad tev perfekti viss jānospēlē, visiem perfekti jānodejo. Pilna zāle skatīt. Nu jā, spiediens te ir un rokas te sāp. Bet ne par to, vienkārši tā sajūta ir, nu, tiešām kaifs. Redzēt, kā viss tik sinhroni sastājās, kustās. Nu, es nezinu, kas varētu būt tāds pielīdzinājums. Tas būtu kā redzēt, cik lēni puķis plaukst, vai ne? Šausmīgi lēni, bet tad, kad tu noliec kameru uz cik 48 stundām, tad tu redzi, kā izplaukas dziedz. Nu, aptuveni tā sajūta ir tāda, ka tu aplaisti zālāji, melnzemi, un kas ir tā ģitāras mūzika vai, nu, vienalga kāda mūzika. Un viņš tā izplaukas tieši kā reiz ar tevi kopā. Un otrādi kaut kā, nu, protams, es nezinu, kā tas attiecās ar rozi un ūdeni, var sakot, nu, tur ir fotosintēze notiek. Tas man tie tavi meklēja. Piemēri vienmēr ir tavi patikuši. Labi māk aprakstīt to visu. Labi, par nākamo dziesmu runājot, par ko tā būs? Nākamā dziesma ir stāsts par vienkārši neizdevušos mīles stāstu. Tas ir
Skaņdarbs ar nosaukumu Blue Secrets. Šis skaņdarbs ir arī aktuāls manā tikko iznākušajā otrajā albumā. Tapis viņš jau bija pagājušajā gada. Īstenībā apaļšgads ir pagājis kopš šī skaņdarba tapšanas. Un, nu, tā emocija, laikam, ko es varu pateikt par to skaņdarbu, ir vienkārši noslēpumaina. Nu, teiksim tā, ja attiecības ir par to, ka mēs esam tomēr atklāti viens par otru, tad šis skaņdarbs ir kā reiz, kā noslēpumi mēdz saliedēt divus cilvēkus. Nu tā. Un tāpēc arī saucās zili noslēpumi. Paldies. Thank you.
Tavā biogrāfijā ir viens tāds, jāsaka, iespaidīgs ieraksts, brauciens uz ASV. Kas tur bija, ko tu tur sastrādāji, kā tu vispār izdomāji, ko tu turien jābrauc? Īsumā es biju ģitāras spēles pirkstu stila pasaules čempionātā, kurā es pagājušajā gadā iegūtu trešo vietu.
Tā, atrados tur, iepazinos, redzi tas konkurss. Es gribu īstenībā iekomentēt par konkursiem kā tādiem, ka nedrīkst domāt, ka tie konkursi ir tieši tas, kāpēc es turien jābrauc. Ne jau dēļ konkursu tu brauc, bet tas viss ir sociāls pasākums. Tu tur konkursos vienalga kuros, labi, ne visos, bet uz to konkrēto, kur es devos, tur es vienkārši varēju sastapt sev jauns un jau sen zināms dombiedrus, mūziķus, iedvesmas avotus, visu ko. Tā kā es turien dodos, tas to es gribēju iekomentēt, ka tas ir tāds networking pasākums. Un tur tu satiec dzīvējā visādus cilvēkus, kurus tu vienmēr esi gribējis satikt. Un es domāju, ka tas ģitāristu pasaulē, tā kā ģitāristu pasaule nav vienīgā tāda, kur to var izdarīt. Kā tas notika? Tu teici, mazs sprīdīts no Latvijas, kā jau mēs pirms tam noskaidrojām savu mazo ģitāriņu padusē, aizbrauc un tur sēž tādi, kā saka, pirkstu ģitāru vai pirkstu stila ģitāru spēles dūži ar tur miljonu svērtām ģitārām, kuras gandrīz vai pašas spēlē. Es nebija nosaka, kas tas tāds būs te ir ieradies. Tik traki nebija. Viens, ko es sapratu, ir tas, ka tie ģitāristi arī, ko tu var sastapt konkursos, festivālas vai ko. Ģitāristiem, īstenībā jau mūziķiem, bet šī kontekstā par pirkstu spēli mēs runājam, ir viens ģitārists Trevor Gordon Hall, kurš arī no ASV. Viņš man sacīja tādu vienu lietu, ko viņš īstenībā skandina daudziem, man liekas, apkārt, bet es biju arī dzirdējis to. Un es sapratu, ka viņš runā taisnību, un viņš teica tā, ka ģitāras pirkstu spēle, viss tā disciplīna, kādā mēs uzvadamies un spēlējam, viņa ir paredzēta vienalga kuram cilvēkam, vienalga kādas tava mūzikas ir, kāda tava muzikālā ietekme bijis, ko tu klausies, ko tu spēlē, ko tu esi mācījies, nemācījies. Respektīvi, tā ir tāda lieta, pie kuras vienmēr jāpieturās, ja runa ir par kopā sanākšanu. Muzicēšana. Tas ir dažādi cilvēki no dažādām dzīves situācijām kopā sanāk vienā tajā saliedētībā, tajā muzicēšanā, muzicēt priekā. Tā. Un tāpēc tie konkursi ir praktiski tikai un vienīgi ap to un par to. Tas, ka konkursi, tas ir kaut kas tāds, kam tu vari forši vienkārši par ko satraukties vēl vairāk, jo tā jau maz par ko satraukties, kamēr tu esi viens pats otra pus okeānam. Tā kā tā, es īsumā, kā es tur nokļūtu, tu man jautāji, vai ne? Paldies, ka jautāji. Arī, jā. Un cik tev vispār ģitāra ir tavā īpašumā? Bet tu daudz laikam skaiti. Nav arī tik trāki, bet redz, ok, es negribu kļūdīties, bet no tām, kas ir Latvijā, ir kaut kādas septiņas. Tad ir arī tādas, kas nav Latvijā? Ir viena, kas ir palikusi Amerikā, es viņu atstāju tieši. Pagājušajā gadā. Un es viņu konkursā arī uzvarēju, un man nebija vienkārši, kur viņas likt. Un tas atbrauc ar vienu ģitāru, un būtu bijis jābrauc ar trīs. Bet ar ko tās atšķiras viena no otras? Visu ko. Kā mašīnas atšķirās viena no otras? Praktiski, kā tāds sievietes saka pēc krāsām? Pa lielam krāsām, kokiem, tā visādi atšķirās. Tehnika kādā taisa. Dažādas ribas ir iekšā korpusā, te dažādi toņi, kļavas koks tur tādu toni iznes ārā, egli savukārt citu toni iznes. Labi, cerēsim, ka tā paliks ģitāra ir uz atgriešanos uz turieni. Jābrauc pakaļ. Jābrauc pakaļ, jā. Mēs varam vēl kādu skaņdarbu palūkt? Jā, es nospēlēšu skaņdarbu, kā reiz ieminējos par tādu ģitāristu Trevor Gordon Hall. Viņam viens skaists skaņdarbs, ko viņš sacerēja kā reiz karantīnas laikā. Un skaņdarba nosaukums ir tulkojumā karantīnas akordi.
Paldies. Es gribēju bišķi atgriezties tagad atpakaļ pie tiem, nu, kur mēs sākumā pieskārāmies, tiem sapņiem muzikālajiem, ja tā var teikt. Un tad, kad tas viss sākās, tu varēji iedomāties, kad iznāks tāds mazs apaļš disks, uz kura būs virsū Gints Smukais? Nu, nē. Godīgi, nē. Nu, kā apaļš, vēl jau vairāk, nē. Jā, mēs, protams, par albumu runājam. Kā tas tāpa, cik ilgi? Vai grūti bija, kā saka, viens pats, kas apsēdies? Kā tu teici, telefonu noliec, bring, iededzini iekšā un aiziet? Tas radošais process ir... viņš sākuma posmos ir strikti pašplūsmā. Tas ir, ja man ir kaut kādas desmit virkne ar idejām, respektīvi, kuras es jūtu, ka drīzumā jau nostabilizēšu. Vai. Respektīvi, ir vairākas dziesmas, kuras es ik pa laikam atsvaidzinu, atgādinu, ka tādas eksistē, varbūt impulss rodās, varbūt paturpinu. Tas radošais process ir, viņš nav tā ieliekams rāmjos. Kas ir rāmjos ieliekams, ir process, kas seko pēc tam vienkārši tā ierakstīšana faktiskā. Un tā citādi jautājums, kā top albums, viņš jau īstenībā, piemēram, šis otrais albums, tur ir iekšā skaņdarbs, kurš 6 gadus atpakaļ jau sākās. Tā kā tāpa albums, es nezinu, viņš tapa jau diezgan labu laiku atpakaļ. Tā kā tas ir, ja mēs tā gribam lineāri pieiet situācijai, tad albums top tik vienkārši kā ieiet un sagatavojies. Ieraksti? Nē, un ieraksti. Jā, šī gadījumā manā otrajā albumā es ierakstīju visu pie tā paša cilvēku, kurš producēja arī šo albumu un pielika savu pirkstu klāt, Kaspars Niklsons. Tā kā mums tas process bija īstenībā ne tikai ierakstīt, bet reāli Kaspars uzlika tādu ziņojumu dēli. Un viņš man prasīja tā, tagad katram skaņdarbam atsūta man bildi, kā šis skaņdarbs tavaprāt izskatās. Kaut kādu ainu jāsameklē ir. Un viņš, tas viņam attiecīgi pie katras skaņdarba palīdz saprast, kādā virzienā arī viņam domāt, kādu mūziku tad pielikt, kādu skaņu, kā paplašināt to skaņu, kā saraut. Tā, ja man kaut kāds skaņdarbs asociējas ar džungļiem kaut kādiem, tad viņš arī to džungļu noskaņu mēģinās tapināt. Tā cieta, ka jūs uz vienu viļņu tādā? Mēs 18 gadus jau uz vienu viļņu. Mēs praktiski jau kopš 6 gadu vecam draugi un kolēģi. Un rajona dežūrētāji. Es gribētu tev, Gint, pateikt lielu paldies par to, ka tu atradi laiku būt šeit Ogrē un radīt to īpašo noskaņu, kuru mēs kopā ar tevi piedzīvojām un šeit uz šīs dzīvās skatuves, ja mēs patiešām zinām, cik tu esi ļoti aizņemts. Un mēs arī ceram, ka kaut kad, kādreiz, bet varbūt, ka tuvākajā laikā mēs sadzirdēsim kādu jaunu tavu kompozīciju, par kuru tu stāstīsi, ka tu to esi radījis iedvesmojoties no šī raidījuma. Ok. Ka tas impulss radās šeit, jā. Labi, lai skan tad noslēdzošais. Kā noslēdzošo skaņdarbu es nospēlēšu. Tam skaņdarbam nosaukums ir dot. Tik vienkārši arī vēstījums par to ir. Jā, man vienmēr figurējas tā doma pakausī, ka mums visiem ir cilvēks, par kuru mēs domājam un gribam, lai viņam ir labi un gribam par viņu parūpēties. Un kaut arī faktiski varbūt tas otrs cilvēks tik labi nezina un neapzinās, ka tu visu laiku par viņu domā. Un tu viņam tikai novēli labu un palīdz un tā. Labi, kā šis skaņdarbs ir tieši par to un aizdomāsimies vienkārši par kādu tuvu cilvēku, kuram mēs novēlam tikai vienīgi labu un... Varbūt viņš to nezina, bet tas nekas. Tas ir absolūti nekas, ka viņš to nezina. To nevajag mēģināt viņam to bāst sejā, kā saka. Tā. Bet vienkārši to darīt aiz savas sirds patiks un gribas. Tā.
Es. Raidījumu piedāvā Ogres novada pašvaldība un Ogres novada kultūras centrs.